Brāļi Valens un Kolmans nesen apglabājuši tēvu. Saliedētības un miera vietā abu vidū valda asi kīviņi par ikdienas sīkumiem. Viņu starpā parādās garīdznieks, kurš cer uz brāļu izlīkšanu, bet tomēr tas neizdodas. Vecākais brālis Kolmans, viņš ir vairāk dusmīgs un cietsirdīgs, bet mans varonis ir mantkārīgs. Es domāju, ka viņam tas viss tas iet no bērnības, jo visu mūžu viņi tā viens pret otru cīnījās. Tēls ir pašā pamatā tā kā mācītājs ar milzīgām dotībām, uz, ja tā var izteikties, uz svētumu un uz ja, kaut kādu kārtīgi pareizi morāli ētisko vektoru, kurš diemžēl kaut kādā mistiskā veidā nonāca vietā, kurā neviens skaidrā prātā nesaprot, ko viņš saka. Īru izcelsmes britu dramaturga Mārtina Makdona sluga Vientulīgie rietumi ir iestudējama pamatā. Tieši tā raksturīgais melnais humors, absurds un cinismas iedvesmojas režisoru Vadimu Bogdanovu izveidot izrādi. Režisora prizmā lugā ir spēle ar morālām vērtībām, apgrieztā psiholoģija, kas bieži vien parādās katra cilvēka ikdienā. Es visu mūžu gribēju kaut ko izdarīt tādu, un tad man bija tikai viens jautājums kāda lūga. Un tad es meklēju ļoti daudz un ilgi šajā lūgā. Tuvā cilvēku attiecības ir pilnīgi apgrieztas otrādi, un tas atgadina mūsdienu realitāti. Pirmkārt, par cilvēku tuvību, ja, un par ģimenē, par konfliktiem. Izrāde ir Vadima Bogdanova pirmais repertuāra izrādes režijas darbs, kas jau guvis pozitīvas atsauksmes gan no radošās komandas, gan no skatītājiem. Šajā izrādē melnā humora žanris bijis arī izaicinājums aktieriem. Vadims, viņš ir vispār lielisks aktieris, tagad izrādījās, ka viņš arī ir ļoti labs cakot ķēriens uz režisoru lietām. Man tas ir pamatīgs izaicinājums spēlēt tik daudz, nesavā dzimtajā valodā. Es jau palieku vecāks, un tad jau baigi svarīgi ir saglabāt skaidro saprātu, un tad šāda veida lietas ļoti attīsta kaut kādas kognitīvās lietas, tagad tas arī ļoti svarīgi. Bija ļoti aizraujoši, un man kā jaunajam aktierim es nesen strādāju teatri, un, protams, ka man tas bija tāds izaicinājums, nu, tajā vārda labākai nozīmē, un šī izrada ir tāda dāvana aktierim, jo šeit tieši ir ko spēlēt, daudz ko spēlēt. Skatītāji īpaši uzteic iestudējuma simbolisko nozīmi un radīto intrigu. Tāpat ir arī neatrisināti jautājumi, tādēļ apmeklētāji gaida arī atrisinājumu izrādes otrajā daļā. Skatoties Vadima Bogdanova režiju, ja, nevarētu teikt, ka tas ir vienkārši jāuztver, tā kā ikdienā tas arī notiek, jo parasti es mēģinu saskatīt tos zemtekstus un simbolismus, ko viņš ir ielicis. Tad, kad divi cilvēki strīdās savā starpā, tad nu, viens ir slikts un otrs ir slikts, bet savukārt tikko parādās trešais, tā šie divi kļūst par draugiem un viņi cīnās pret to trešo. Nu, vajag paelpot, vajag padomāt, pārgulēt un tad var runāt. Bet nu kopsumā garšīgi. Tas bija tā kā, zin kā, nevis kaut kādu nu, tā kā uz ātro kaut ko uzkost, bet tas bija tā kā normāli ēdienreizi nobaudīt. Nākamā sērdenīgo rietumu izrāde Daugavpils teātrī gaidāma 26. janvārī.